Viens no tādiem šīs nedēļas lieliem pārdzīvojumiem bija tāda schēma. Degvielas cena gada laikā kāpus par 50%. Faktiski degviela ekonomikas motors ir. Ko var darīt šajā situācijā? Nu, mēs jau 15. martā pirmajā enerģētiskās drošības darba grupā visu šo situāciju bijām izanalizējuši. Tajā brīdī mēs tieši prognozējām, kad degvielas cena kāps, un arī bija mums, kā saka, nepopulārās Excel tabulas ar šo te paredzamo cenas pieaugumu, un piedāvājām risinājumu, kā to mazināt. Un tajā brīdī, protams, nelikās varbūt sadarbības partneriem, ka tas ir tik svarīgi, un likās, ka mērķēts atbalsts atrisinās visu, un ka nedrīkst ekonomiku kaut kā, nu, varētu teikt, nedrīkst piemaksāt, jo pēc tam būs vēl smagāk. Nu, tas arī vienmēr jāņem vērā, ja mēs sākam kādu atbalstīt, tad, protams, pēc tam ir sekas. Nu, akcijas nodokļu samazinājums, es domāju, būtu visefektīvākais veids šobrīd. Ir valsts, kas to ir izdarījuši līdz vai nu līdz zemākajam līmenim, ko Eiropas Savienība pieļauj, vai līdz blakus valstu zemākajam līmenim, jo mums tagad ir tā, ka vienā degvielā mēs esam virs Igaunijas un vienā mēs esam virs Lietuvas. Ja mēs uzliktu abas atbilstoši Igaunijas un Lietuvas zemākajam līmenim dīzeļdegvielai un benzīnam, tad noteikti mēs būtu konkurēt spējīgāk. Un mēs, es domāju, 30. jūnijā pie tās sarunas noteikti atgriezīsimies. Respektīvi ir cerības, tomēr, ka akcijas nodokli varētu mazināt. Nu, mēs to redzam kā ļoti labu un vienkārši ieviešamu instrumentu īslaicīgai cenu mazināšanai. Faktiski, vai es neteiktu mazināšanai, bet kāpiena bremzēšanai. Tā būtu pareizāk teikt. Finanšu ministrija ir tas teiksim, tā faktors, kurš pretojas? Nē, nevarētu tā pat teikt. Mums ir vienmēr tā diskusija par nodokļiem arī politiskā līmenī, jo ir politiķi, kas uzskata, ka jebkādas atlaides došana ir nepareiza, ir pareizāk dot atbalstu konkrētām rīcībām efektivitātei, bet nedrīkst, kā saka, dot atlaidi tā pa visu laukumu visiem, jo, nu, kā saka, ir jāspēj pielāgoties situācijai, bet mēs vienmēr uzsveram, ka konkurētspējā jāvērtē tuvākās kaimiņu valsts un jābūt konkurētspējīgiem ne tikai mājsaimniecībām, tas ir svarīgi arī uzņēmējiem.